Nodokļu iekasēšana ir jāpadara efektīvāka un lētāka. Tāds ir vadmotīvs valsts ieņēmumu dienestu sāktajai reorganizācijai. Ar tās gaitu šodien deputātus iepazīstināja dienesta vadītāja Ilze Cīrule. Likumdevēja paveikto vērtēja atzinīgi, taču uzsvēra, izmaksu samazināšana nevar būt pašmērķis, jo var radīt draudus valsts drošībai. Temat turpina Kārlis Roķis. Šā gada 3 mēnešos valsts ieņēmumu dienests nodokļos iekasējis par 19,8 miljoniem eiro, jeb 1,1% vairāk nekā plānots. Tiesa izmaksas nodokļu iekasēšanai aizvien ir augstas un tās plānots samazināt. Viens no veidiem, kā to sasniegt, mazinot darbinieku skaitu. Jau šobrīd vide atteicies no 279 amatvietām. Nākamā gada sākumā šis skaitlis palielināsies vēl par 6 amatvietām. Arvien vairāk, tad mēs virzamies uz elektronisko vidi, elektroniskajiem pakalpojumiem. Līdz ar to, teiksim, darbinieki, kas varbūt nav draudzīgi ar datoru, kas tātad līdz šim ir veikuši kaut kādas manuālas darbības, teiksim, tātad valsts gada ienākuma deklarācijas datu manuālu ievadi datorā, protams, šādi cilvēki mums ir vajadzīgi arvien mazāk. Visvairāk amatvietas plānots samazināt nodokļu administrēšanas un muitas jomā, pārejot uz elektroniskajām kontrolas sistēmām. Saimes aizsardzības iekšlietu un korupcijas komisijas vadītājs Ainars Latkovskis gan uzsver, izdevumu samazināšana nevar būt par pašmērķi. Dzenoties pēc šī, mēs vienkārši panākam to, ka mēs nedaram to darbu, ko tagad muita arvien vairāk pasaulē dara, jo jūs redzējāt, muitas nodoklis sastāv ļoti mazu daļu no iekasētiem nodokļiem, uz tā nevar balstīt nevienu budžetu vairs, bet muitā ir citi darbi. Tā ir drošība. Jūs redzējāt, kad iekasējumības rādītāji, nodokļu iekasējumības rādītāji ir labāki. Tā kad nu, nevar teikt, ka šie te skaitliskie rādītāji uzrādītu, ka vidi strādāt neproduktīvi. Līdzekļu nodokļu administrēšanas samazināšanai vidi iekšēnē arī turpinās darbs pie iekšējās drošības daļas izveides. No 5 piedāvātajiem variantiem šodienas Cīrulu vēlas savā pakļautībā. Es saprotu, ka es esmu atbildīga par iestādes sasniegto kopējo rezultātu, un tāpēc arī es uzskatu, ka tad arī man ir jākontrolē arī iekšējās drošības daļas darbība. Iekšējās drošības daļas izveides process gan varētu aizkavēt plānoto finanšu un muļas policiju apvienošanu, kas gaidām nevis šogad oktobrī, bet nākamā gada sākumā. Kārlis Roķis, Ēgars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.